Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā dienā. Ieklausīsimies vārdos, kas pēc baznīcas kārtības šai svētdienā ir paredzēta kā mūsu pārdomu teksts no Lūkas evaņģēlija 12. Nodaļas, kur no 13. Panta mēs tā lasām. Kāds no pūļa viņam sacīja: Skolotāji, saki manam brālim, lai viņš dalās ar mani mantojumā. Viņš tam atbildēja: Cilvēk, kas mani ir iecēlis jums par tiesnesi vai mantas dalītāju? Un viņš tiem sacīja: Pielūkojiet, sargieties no jau kādas mantrausības. Pat pārpilnībā cilvēks nedzīvo no tā, ka viņam daudz kas pieder. Tad viņš stāstīja tiem līdzību. Kādam bagātniekam lauki ienesa labu ražu. Un viņš sāka pie sevis spriest, ko vai es daru. Man nav kur savākt savus augļus. Tad viņš teica: Es darīšu tā. Nojaukšu savus šķūņus un uzcelšu lielākus, un tur savākšu visu labību un citus labumus. Un savai dvēselē es sacīšu: Tev ir daudz labumu iekrāts uz ilgiem gadiem. Atpūties, ēd, dzer un līksmo. Tad viņam Dievs sacīja: Neprātīgais! Šajā naktī tev atprasīs dzīvību, kam tad piederēs tas, ko es sakrājis? Tā notiek tam, kas krāj tikai sev, bet netop bagāts Dievā. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam, svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Šodien mūsu pārdomām Jēzus līdzība par bagāto muļķi, kā rakstīts jaunajā Bībeles tulkojumā. Jāpiebilst gan, ka līdzības nosaukums droši vien izgudrots vēlāk. Pašā līdzībā tās varoni Dievs sauc par neprātīgo. No šī vārda arī droši vien cēlies tas muļķis. Tomēr man laikam atbilstošāk šķiet palikt pie neprātīgā. Jo tas apzīmē cilvēku, kuru vada kaut kas, ko viņš vai nu negrib, vai nespēj kontrolēt ar prātu. Bet tas, kas nosaka mūsu rīcību, ietekmē mūsu dzīves, izrīkojas ar mums, smacē un gandē mūsu nost, un ar ko mēs paši ar savu prātu un gribu nespējam koriģēt, kontrolēt vai apturēt, ir kopā saņemams vienā vārdā atkarība. Un ja šī līdzība arī runā par atkarību, tad viena atkarība, kuru es nevaru neredzēt bagātajā neprātī, ir mums daudziem labi zināmā, bieži par ļoti pozitīvu uzskatītā atkarība, ar kuru daudzi ar to sirstošo vēl lepojas un priecājas, proti atkarība no darba, jeb darba atkarība. Jēzus zināja, kas ir cilvēkā. Viņam nebija svešs nekas no tā, kas cilvēka dvēseli var izsūkt, izdedzināt, paverdzināt, gan 1., gan 21. Gadsimtā. Un tāpēc mēs varam būt droši, ka evaņģēlijos var atrast, ja vien meklē, impulsus un iedvesmas jebkuru cilvēka iekšējās pasaules samazglojumu un izkropļojumu dziedināšanai. Jēzus bija un ir visos laikos derīgs un kompetents terapeits, kura dziedinošajā garā mēs tiekam iegremdēti kristību brīdī. Un ja pat rodas kāda jauna, iepriekš nezināma tumsa cilvēka dvēselē, tad mēs varam būt droši, ka Jēzu un viņa evaņģēlijā mēs atradīsim to gaismu, kura spēs izdzenāt tieši šo tumsu. Jo, ja ir tumsa, tad kaut kur jābūt arī gaismai. Tātad līdzība par bagāto neprāti, ja bagāto darbatkarīgo, jo tieši jau tā viņa neprāts izpaudās, apsēstībā un iedomā, ka darbs un tā augļi būs tie, kas paēdinās dvēseli, dos viņai mieru, prieku, sātu, taču, kā labi zinām, atkarība dvēseli neatveldzē, tā to saindē un beigās iznīcina. Protams, mēs visi esam dzirdējuši vārdu darbaholiķis.
Tomēr reti, kad mēs to ņemam nopietni. Ja kāds tiek nosaukts par darbaholiķi, iespējams, tas viņam pašam sagādā pat lepnumu. Jā, es esmu, neesmu nekāds sliņķis, liekēdzis. Es vienmēr visu izdaru laikā, man nav nevienas kļūdas. Darbaholiķis tas ir drīzāk vārds, ar kuru paķircinās vai apzīmē kādus pārcentīgus tipus, kuri galvu nepacēluši sēž pie datoru no rīta līdz vakaram vai nespēj aiziet mājās ātrāk par 8 vai 9. Taču mēs parasti nedomājam, ka tā ir slimība. Bet tā ir. Slimība un atkarība, lai gan vēl daudziem nepazīstam un grūti atpazīstam. Jo mēs taču visi labi zinām par alkoholiķiem, par no azartspēlēm atkarīgajiem, arī no ēšanas atkarīgie, tāda resot. Bet kas ir darbatkarīgie? Nu, darbatkarīgajiem katra diena darbā ir kā jauna narkotikas deva. Savukārt brīvdienas kā kaut kas tāds, kas izsit no sliedēm, bojā veselību, sagrau ģimeni. Tu vienkārši tajās dienās esi atslēgts no darba. Un tāpēc darbatkarīgie nes darbu uz mājām, vai jebkurā brīdī varētu ieraut dzīvē un dvēselē nepieciešamo darba devu. Kādu e-pastu uzrakstīt, kādu lietu ieplānot, kādam piezvanīt, kaut ko sagatavot. Tā ir atkarība, ko nav iespējams aptvert, jo tā ir visur klātesoša, tā caurauž visu mūsu sabiedrību. Jo taču darbs ir visas mūsu sabiedrības pamatā, darbs dod mūsu dzīvē jēgu un struktūru, jo kas nestrādā, tam nebūs ēst. Bez darba svaistās tikai vai nu tiešā muļķi, vai arī tie, kas tā pastrādājuši, ka tagad var neko nedarīt un zvilnēt vidusjūrā uz jahtas. Un vai tad beigās arī Dievs neteica, ka cilvēkam ir vajag sviedros maiz jēdu. Tāpēc visiem ir jāstrādā. Tas ir viss sabiedrības pamats un uzdevums un atbildība, taču daži, no tā visa kļūst atkarīgi. Bet vai tā maz ir kāda problēma? Jo taču tikai tas, kurš daudz cenšas kaut ko sasniegt, var iegūt labus rezultātus. Būt nedaudz atkarīgam no darba taču ir pat labi. Taču daudzi cilvēki to piedzīvo savādāk. Jo kad labā sāk kļūt par daudz, tas kļūst par lamatām, kurās iekritis neviens paša spēkiem izkļūt vairs nevar. Darbatkarīgie pie ārsta neiet, taču biežais depresijas, pašnāvības tieksmēm vai bailēm stāv nemitīga fiksēšanās uz darbu. Daži no viņiem runā par bailēm kļūdīties, izgāsties, un tāpēc arvien vairāk un vairāk laika tiek pavadīts pie datora, strādājot, gatavojoties, visu noslīpējot līdz pēdējam. Un arī tad, kad viss ir izdarīts, nav jau tās gandarījums sajūtas. Bailes, spiediens, šaubas par sevi. Citi atkal darbā jūtās kā uz viļņa. Darbs ir aprēbināšanās, kur tu pilnīgi aizmirsties. Tu vairs nejūti ne izsaukumu, ne svāpes, ne vajadzību guvēt, pat nepamani, kad vajag aiziet uz to vēt. Darbs pilnīgs prieks, taču viņi visi strādā daudz par daudz. Darbatkarīgajam būt skaidrā nozīmē nevis pilnībā atteikties no darba, bet apieties ar to kontrolēt. Nesākt par agru, nebeigt par vēlu, ēst 3 reizes dienā, iet saulēcīgi gulēt, uztvert brīvdienas un atvaļinājumu kā kaut ko, no kā nedrīkst atteikties. Taču tas viss tā skaisti izklausas. Jo, redzēt, ja alkoholiķis var mest līkumu dzērienu nodaļai, nespērt tur kā iekšā, azartspēļu atkarīgais var iet garām spēļu zālēm vai vienkārši neiet tajā rajonā, tad tavs darbs ir pieejams visur un vienmēr. Tas iespiež tavā galvā un liek tev tam piesvēgties pat tad, kad tu mazgājies dušskabīnē. Arī tā vide un kultūra, kurā mēs dzīvojam, ļauj kādām atkarībām izpausties vairāk, kādas varbūt kabē. Jo redzi, ja tu esi, piemēram, dzimis vidē, kur alkohols ir norma, bez tā neko nec sāk, nec beidz, tad iespēja, ka arī tev radīsies atkarība no tā ir lielāka nekā tiem, kas piedzimuši un dzīvo citādākās vidēs. Piedzimt rietums sabiedrībā, protestantisma, darba, ētikas iekrāsotā kultūrā, vidē, kur būt čakvam ir tikums, kur mums tā pasaka par maiju un paiju rasinīs, tas nozīmē dzīvot vidē, kur darbatkarībai ir daudz lielāks iespējas kļūt par tavēju. Viens cits iemesls, kas mūs visus vieno.
ir saistīts ar mūsu pasauli 20. Gadsimtā satricinošajām traumām, abiem pasaules kariem. Mans paudzes cilvēki visi ir tā saucamie kara laika mazbērni. Proti, mēs esam dzimuši vecākiem, kuri savā bērnībā ir vai nu piedzīvojuši pašu karu, vai tā izraisītās dzīvības un dzīve apdraudošās sekas. Un kā rāda pētījumi, daudzi kara laika mazbērni, ja ne visi, ļoti bieži sirkst ar darbaholismu, bailēm kļūdīties, mazvērtību, šaubām, šiem centieniem nodrošināties pret iespējamu sabrukumu. Jo iekrāt, uzkrāt rezerves, tas ir tas, kas nāk no šiem dziļi gēnos palikušajām vecāku un vecāku pieredzēm, ka vienā jaukā dienā visa dzīve var sašķīst vupatu vēveros. Tāpēc vai nu ir jākrāja rezerves, jāceļ lielāk šķūņi, kur to visu novietot, jābaidās un jādreb, un nav jāpiesauc nelaime, un jāskatās, ka tik nesašūpojam laivu, nu vai arī jādzīvos pilnu kvapi, jāatrod kāds atkarības objekts, jādzīvo nost, jo rīt tas viss var arī nebūt. Un visiem kara laiku mazbērniem ir tāda tendence, ka viņi neievēro savas jūtas, neizpauž emocijas, nerunā par problēmām. Jo kāds gan būs varbūt problēmas, salīdzinot ar to, kam ir cauri gājuši mūsu vecāki vai vecvecāki. Mums ir jābūt labiem un čakliem, kārtīgiem, mums nav jāapbēdina mammu un tētis, kur smagi strādā vai dzīvi beidzot sakārtotos. Šāds bērnības modelis ir ļoti daudziem no mums bijis pazīstams. Mums jāklaus skolotāji un jāsēž rātni, jāstaigā pa gaiteni, pa pāriem, dežurantu uzraudzītiem un nepaklausīgiem jāstāv vidū. Tie jau bijām mēs to atceramies. Nevis labāki bērni mēs bijām par šodienas hiperaktīvo nevaldāmo paudzi, bet gan tikai īsti kara laika mazbērni, kuri sirgām un daudzjādā ziņā joprojām sirgstam ar savu vecāku neizdziedinātajām traumām. Ir labi jāmācās, ir labi jāuzvedas, ir jābūt savu vecāku priekam, ir jāiestājās labu augstskolā, bet tie, kas tiek tikai līdz profenei, jau defaultā ir tie, kas nav bijuši pietiekami čaku. Tā nu tas bija. Bet vai kāda būtu iemesla atbildība par sevi jāuzņemās mums pašiem? Bagātie neprāši esam mēs daudzi. Un šī apzināšanās ir pirmais solis pretī skaidrai no darba dzīvei. Nevis bezdarbīgai dzīvei, bet skaidrai no darba dzīvei. Nevis darbs vispirms un atpūta pēc tam, kā bagātajam neprātim, kurš vispirms strādāja, iegūt daudz augļus, Tas strādāja vēl vairāk, jo bija jānojauc vecieši šķūņi, jāceļ jaunu, lai viss augļus varētu drošībā uzglabāt. Nu, pilnīgi viens kara laika mazbērns. Un tikai tad, kad viss būs pabeigts, sakārtots un sakrāts, nu tad dvēseli varēs atpūsties, ēst, dzert un līksmoties. Bet redzēt, ja sāk ar to, ka vispirms darbs un atpūta pēc tam, tad parasti beigās vienmēr paliek tikai darbs un atpūtas un dvēseles nemaz. Jo atkarība no darba jau lieliski palīdz pret dzīvi, pret jūtām, pret emocijām, pret viegu dzīvi dzīvot dzīves pilnību. Jo redzēt atkarību no darba jūtām dzīves priekam laimīgai dzīvei dvēselei ir kā tāds ibumetīns zobu sāpēm. Iedzeram un vienkārši pazūd tās sāpes, pazūd tās emocijas, pazūd tas dzīves prieks. Un tu atkal var mesties iekšā darbā, nedomājot nec par sāpēm, nec par dvēseli, nec par citām draudzībām, jo tam visam vajag laika, bet laika nav jau jāceļ šķūņi, jāvāc rāža, jāstrādā un tam līdzīgi. Runā jau, ka nelaim nenāk viena, un tieši tāpat tas ir ar atkarībām. Tie no mums, kas ir tendēti, tādi būt, sastopas ar grūtībām arī citās jomās. Iepērkoties, ēdot un tā. Taču, kā jau teicu, daudzi apgalvo, ka izdziedināties no darbakarības ir daudz grūtāk. Jo darbakarība tiek cildināta. Mēs dzīvojam pasaulē, kur tā tiek slavēta. Un tāpēc nerad tikai tad, kad tā noved tevi postā, slimnīcā, sabrukumā, Tu pirmo reizi atopies,
Tu piepieši aptver, šajā naktī tev atprasīja dzīvību, kam tad pieder tas, ko es sakrājis? Tu piepieši aptver, par ko tavs darbs tev ir kļuvis. Jo ne jau tas ir izšķirošais kritērijs, cik daudz tu strādā, bet tas, kāda vara pār tavu dzīvi ir tavam darbam. Un ir vienalga, kur tu to darbu dari. Mājās, garāžā, fabrikā, birojā, vienalga. Kad dzīvi sāk vadīt un noteikt darbs, kuru nav iespējams kontrolēt ar griba spēku un prāta palīdzību, tad tu esi kļuvis kā neprāts Jēzus līdzībā. Kad darbs kļūst par veidu, kā aizbēgt no īstenības, no problēmām, tās nerisināt, tās ignorēt, noliekt, kad darbs kļūst par veidu, kā beigt no vientulības vai iekšēju tukšumu, vai arī domāt, kā ar darbu tu risini visu savus problēmas, vai ka tādā veidā tu uzlabo savu garastāvokli, vai kad domas par darbu ir tās, kuras visu laiku riņķo tavā galvā, tu visu laiku gaidi, kad atkal varēs dabūt nākošo darbu devu. Šķiet, ka mūsdienās tieši tāpēc, ka darbs ir tik sasniedzams, dabūjams, visur tev atrodošs, kaut vai vienmēr visur tev līdz esošajā telefonā. Viens no nedaudzajiem veidiem, kā varbūt ir iespējams sākt dziedināties no šīs atkarības, ir doties ceļā. Pavisam burtiski. Doties ceļā un pats labākais ar kājām. Jēzus teica, es esmu ceļš. Un stingri ņemot bez tā, ka iegūstam šo ceļā būšanas pieredzi, Jēzus mums auvaši paliks nesaprotams un tāls. Beigu beigās arī uz Jeruzālimi viņš devās ceļās ar kājām, pa kuru pirms viņa bija un pēc viņa vēl gāja daudzi. Tas bija gadējais svētceļnieku ceļš uz pasaules svētkiem. Jā, varbūt doties ceļā ar kājām vienam vai ar kādiem kopā pat tiešām mūsdienās ir viens no nedaudzajiem veidiem, kā ir iespējams pat tiešām fokusēties uz kaut ko būtisku. Nevelti. Svētceļojums nav nekas cits kā lūkšana ar kājām. Un mēs, kas esam pārāk bieži paraduši lūkt ar galvu un neredz šajās lūkšanās sisties ar galvu pret sienu, tieši mūsdienās, kur viss notiek galvā un viss problēmas sākās galvā un galva ir pilna ar visu iespējamo drazu, mēs esam aicināti paņemt kristietībā kaut ko no tā laika, pirms sākās pasauli, kā to pazīstam tagad. Ne tāpēc, ka šodienas pasauli būtu slikta, bet tāpēc, ka tai kaut kas pietrūkst. Tāpat kā pietrūkst mums miera, klusuma, lēnuma, ar kājām ietu, soļu, ritma. Atkarības sākas galvā, tāpēc dziedināt to ar galvu nav iespējams. Varbūt to ir iespējams sākt dziedināt ar kājām, dodoties svētceļojumā uz kādu noteiktu vietu. Jo vienmēr šis ceļojums nozīmē iet uz kādu vietu, lai nonāktu tuvāk Dievam. Jo, ja jau ar lielākiem šķūņiem tā lieta neiet, kā mēs dzirdējām, tad kļūt bagātam Dievam varbūt to arī nozīmē izkustēties no vietas, no tās lietas vai no tā magnēta, kura mēs kā pielips un doties ceļā. Atrauties no sava atkarības objekta un doties ceļā. Varbūt no sākuma viens dienas ceļā, varbūt pēc tam nedēļas nogals ceļā, bet varbūt nedēļas vai pat pāris mēnešu ceļā. Cits starpā par to vairāk mēs parunāsim nākamās sestdienas dievkalpojumā. Par svētceļojumiem, par to, kā un kāpēc tie nav ilgu laiku bijuši, tā teikt, modē, un kāpēc pie tiem tomēr atgriežas, un daudziem cilvēkiem tie kalpo kā tāda izšķiroša garīga pieredze, ir tīpaši pilsēdniekiem, darbu un pienākumu nomocītajiem. Mēs mazliet runāsim par Jēkaba ceļu, kas vijās caur Eiropai, un arī par daudz mazākiem ikdienā ejamiem ceļiem. Svētceļnieks ir cilvēks, kas lūdz ar kājām un dodas uz vietu, ko viņš vēl nemaz nepazīst. Un to nevar izskaidrot, to var tikai piedzīvot. Jo lūdzot ar kājām Dievu, tas nozīmē, ka Dievu ir iespējams piedzīvot ne tikai dievkalpojumā un sakramentā, bet arī dabā cilvēkos un atkal no jauna mūsu pašu sirdīs. Būt bagātam Dievā nozīmē uzdrīkstēties Dievu meklēt visās lietās, jo viņš visās lietās ir. Meklēt Dievu īpašos brīžos, vietās, norisēs, ikdienas un arī pilsētas vidū. Dievu meklēt visās lietās, jo viņu var sastapt jebkur. Taču
Pirms mēs to apgalvojam un sakam, Dievs ir sastopams jebkur, mums varbūt tomēr viņš būtu jāsastop vismaz kaut kur. Nu, tad nu, varbūt mēs arī varam tā sarunāt, ka katram mums šajā nedēļā kaut kur ir jāatrod svēts brīdis un svēta vieta, kur sastapsim Dievu. Varbūt katram no mums šajā nedēļā ir tad jāatrod laiks un iespēja bez telefona rokās būt par ielas svētceļnieku. Un kas zina? Varbūt tieši no šīs Dieva meklēšanas tradīcijas arī radās tā spēle, ķešmūģu meklēšanas spēle. Jau arī šī spēle var mūs iemācīt doties ceļā. Meklēt Dievu tur, kur tu nezini, kur viņš būs. Iet un raudzīties, vērīgi meklēt, būt ceļā, atrast vietu, kur ir Dievs. Tā var būt baznīca, tas var būt kāds piemineklis, bet var būt soliņš, vai uz tā sēdošs cilvēks, vai koks, vai zīmējums, kāda mūra, siena, vai ceļazīme, vai reklāmas šilt. Bet varbūt labāk, ja tas tomēr būtu kāds cilvēks. Jo katrs cilvēks ir staigājošs sakramenta trauks, staigājošs kristām trauks, dievišķas klātbūtnes vieta. Un šādas vietas mēs varam atrast. Katrs ik dienas, taisni pie mūsu namdurvīm, ja vien esam pamodināti un vērīgi atvērtām sirdīm, kustēties gribošām kājām, ja vien mēs esam atvērti Dieva pārsteigumiem. Un varbūt kāds šo svēto vietu atradīs sevī. Piecelties no sava darba un doties ceļā. Neņemt līdz neko, ne internetu piesvēgumu, ne nepadarīto darbu sarakstu. Un šķiet, ka nedaudz līdzīgi savus mācekļus ceļā tā sūtīja Jēzus. Jo ceļš patiešām dziedina. Jo tas ved mūs tuvāk Dievam un sev. Kā ir teicis dzejnieks un mūks Ernesto kardināls, lai arī Dievu nekad neesam redzējuši, mēs esam kā gājputni, kuri piedzimuši svešā vietā. Vienmēr ziemē tuvojoties, jūtam sevī nosvēpumainu nemieru. Ilgas pēc pavasarīgām mājām, kuras tie nekad nav redzējuši, bet uz kurām tie tiecas un ceļas spārnos, kaut arī nemaz nezinādam, uz kurien. Āmen.